Smuka ceļa strādā. Tad nav pieredzes ar plēnījumu, jā? Jā, kustību biežums. Viņš teiku, nekas viņš jau brauc prasa. Nā, palēc ir. Nolicis. Kalnāka gāja. Nē, ka mokās viss. Viss kārtībā. Рома! Мальцев где-то там близко идет со всеми! Азет, лепень! Давай! Цейгал уз прекшу, оп! Hop! Rokas uz priekšu arī, hop! Labi! Dabu atbrīvošanas fāzi! Šitā ir gana visu līkumās. Kirill! Artūm līdzerim prakādīl! Дима, разгоняться нужно, сместись вперед, больше падающих движений. Работай, Рыбакос. Кури пазубис, веку. Aiziet! Dzen, ķermeni uz priekšu, neraujies augšā! Aiziet! Rokas augšā! Biežums ir. Ropškam jānāk. Aiziet, Ropšik! Hop! Aiziet, hop! Dzen, rumpi uz priekšu! Šitā ir rokas leparējās visāniem, bet biežums ir apbrīnojums.
Neuziet uz kreisās kājas. Filmē. Aiziet, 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 strādā, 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 kājām jau! Aiziet, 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 and up, up! Dabū, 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 slodzi uz kājām! Uz ko, uz kājām? O, kreiso kāju iekšā dabū! Kreiso pārējus uz kreisās kājas, ok, aiziet, aiziet, aiziet! Aiziet, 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 labi, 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 plašumu dabū!